Re, viss ēters ir te! Bet mūžībā devies operas mākslinieks un skanīgā tenora īpašnieks Jānis Sproģis. Viņš bija Latvijas Nacionālās operas solists, vokālais pedagogs Ventspils mūzikas skolā, kā arī darbojās kā brīvmākslinieks un izdeva vairākus albumus, kas tikuši izvirzīti un arī godalgoti ar Latvijas mūzikas ieraksta gada balvu. Populārs bija ansamblis Pieci tenori, kur Sproģis ilgus gadus dziedāja kopā arī ar līdzšinējo kultūras ministru Nauru Puntuli. Tomēr daudziem viņš atmiņā paliks ar Lielvārža lomu Zigmāra Liepiņa un Māras Zālītes rokoperā Lāčplēsis, nodziedot vienu no rokoperas populārākajām melodijām. Celēmas bērniš rotaļājās, zem ratori teņiem, zem pakaviem, zem celžu pēdās. Krustcelēmas bērniš rotaļājās, zem ratori teņiem, zem pakaviem, zem celžu pēdām. Mas bērniš krustcelēs, kā laiks tam smiltis tek, caura pirks bija. Mēs vienmēr cenšamies kaut kam līdzināties, mums ir kādi etaloni un katrs tenors dziedot, piemēram, Emīla Dārziņa dziesmas, savā prātā iedomājas Jāņa Zābera skanējumu un mēģina tam līdzināties. Taču ir Raimonda Paula dziesma cikls Pērļu zvenieks un viena no skaistākajām cikla dziesmām ir Ziemeļblāzmas romāns, ko ir, protams, dziedājuši visi tenori, tostarp arī es, protams. Taču nevienam nekad vēl nav izdevies līdzināties tam, kā to dziedā Jānis Sproģis.